Re, viss ēters ir te! Bet prieku par naudu nevar nopirkt, tā uzskata brāļi Lukšas, kuri darbojas restorānu biznesā. Viņi šodien sarīkoja svētkus Jelgavas slimnīcas un neatliekamās palīdzības dienesta darbiniekiem ar īstu uzbeku plovu un karstu dzērienu pacienājot 320 mediķus. Un no Jelgavas turpināja Kinca. Brāļu spēks, tā var teikt par šiem četriem milzu plova katliem. 50 kg gaļas, 50 kg rīsu, 40 kg burkānu un tikpat daudz sīpolu. Abi brāļi, Artis un Roberts Lukšas, tos sagrieza divatā, strādājot jau no vakardienas. Mūsu mediķi ir nopelnījuši to, ka viņiem tiek pasniegts šitas garšīgais uzbeku plovs. Ja? Viņi ir grūti 4 stundas jātais, jāstāv klāt, atiet tu nevari. Pavārs pie plova katla stājās 8:00 rītā. Tagad tas ir gatavs un gribētāju netrūkst. Dzemdību. Kā šodien iet dzemdību nodaļā? Ļoti labi. Cik sadzimuši? Vēl dzimst, vēl gaidām. Mēs esam priecīgi, protams, par šo. Aktīvi braucam, liels pārsteigums bija par dzērieniem un ēdieniem. Liels paldies. Covid nodaļa. Nav ļoti daudz. 25 mums bija no rīta. Kā visu uztver, nav tik briesmīgi, tik daudz negācijas. Priecīgi vienkārši apriecājās par laiku, par tuvojās Ziemassvētku, par visu. Ļoti liels prieks saņemt šādu žestu šinī te baltajā adventas laikā. Un jāsaka to, ka mēs ļoti novērtējam arī to, ka ēdinātāji, kuriem pašreiz noteikti nav vieglākais laiks, ka viņi izrāda šo te pateicību ārstiem, kuri ir pārdzīvojuši šo te Covid vilni, kas bija noteikti ļoti smags, gan emocionāli, gan fiziski. Apmeklētāju kritums, ko ietekmē striktie Covid laika noteikumi, restorāniem apgrozījumu mazinājis pat par 70%. Taču abi brāļi nolēma turpināt pērn iesākto un pabarot visus, kas šodien dežurē. Tur ir grūtē laika posmā, jo darot kaut ko labu, ir vieglāk. Ir vieglāk un ir interesanti. Paldies! Redzot mediķu prieku, jau esot skaidrs, šī kļūšot par ikgadēju tradīciju. Aikīns Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.